Paskatieties, lūdzu, uz pirmo stūri, tagad uz otro, uz trešo un ceturto. Jā. Tagad būs kalibrācija, jāskatās uz šo punktu. Latvijas Universitātes optometrijas un redzes zinātnes nodaļas laborante Angelīna Ganebnaja veic redzes pārbaudes brīvprātīgajiem. Nagi un mati ir reizēm tas, par ko mēs biežāk aizdomājamies pie friziera, aizējam biežāk nekā aizējam pie redzes speciālista padomāt par to, kā mums ir ar acīm. Parasti par redzi atcerās tikai tad, kad jau ir problēmas. Universitātē tiek veikts pētījums, lai noskaidrotu, vai ar acu kustību treniņiem var uzlabot sakāžu ātrumu un precizitāti. Sakādes ir ļoti ātras acu kustības, kuras katrs cilvēks gan neapzināti, gan apzināti veic ikdienā, piemēram, aplūkojot dažādus priekšmetus talpā vai lasot. Īpaši svarīgs šis ātrums ir sportistiem. Praktiski visos sporta veidos redze spēlē ļoti lielu lomu. Ar redzi mēs iegūstam 80% informācijas, un praktiski bez redzes sports nav iedomājams. Attiecīgi, ja mēs uzlabojam fiziskās funkcijas, kas ir sporta treniņa laikā, tad redzes funkcijas uzlabojot vēl tās fiziskās funkcijas pat vēl ir labākas. Sadarbībā ar ražotāju universitātē tiek izstrādāta un novērtēta inovatīva iekārta, kas nākotnē ļaus palīdzēt atpūtināt acis ikvienam no mums. Ideja radās pirms apmēram 5 gadiem, kad ar savu meiti, sākot viņai skolas gaitas, mēs devāmies pie optometrista un viens no optometrista rekomendācijām bija to, ka bērnam būtu nepieciešama acu vingrinājuma. Uz papīra tika uzzīmētas šīs te kustību kontroles, kontūras un saņēmts norādījums, ka katru dienu 10-15 minūtes vajadzētu veikt šos te vingrinājumus. Mājas apstākļos ātri sapratām, ka to ir ļoti grūti izdarīt, tīpaši, ja tas ir jādara metodiski un sistemātiski, un ir nepieciešams kaut kāds interesantāks, modernāks, bērnam aizraujošāks risinājums. Ir tapis inovatīvās iekārtas prototips, kurš šobrīd ar zinātniskām metodēm tiek testēts universitātē, lai pierādītu tās efektivitāti. Šīs iekārtas darbības princips ir ģenerēt šo te gaismas impulsu, radīt šo te acu kustībām nepieciešamo stimulu un virzīt viņu pēc kaut kādas iepriekš noteikti šīs te trajektorijas. Tā ideja tāda, ka panāk to, ka jūsu acīm likt izkusēties redzes periferiālos sektoros, kuros ikdienā varbūt jūs neieskatieties. Ilgi strādājot pie datora, parādās dažādas redzes sūdzības, kā acu graušana, asarošana, galvas sāpes, nogurums, acu sāpes. Un tad, veicot šos vingrinājumus, sūdzības mazinās, un to arī atzīst paši dalībnieki, viņiem paliek vieglāk strādāt, viņiem. Protams, ja tās redzes visas pārējās funkcijas ir koriģētas, tad arī šīs sūdzības mazinās. Mēs iemācām datoru lietotājiem pareizi strādāt, pareizi lietot. Pētījumi par jaunās iekārtas efektivitāti jau ir veikti. Savukārt pētījumā par sportistu redzi un to ietekmu sportiskajiem sasniegumiem šobrīd ik viens interesents, kurš ir iesaistīts komandas sporta veidos, vēl var piedalīties kā brīvprātīgais. Atliek tikai pieteikties Latvijas Universitātes optometrijas un redzes zinātnes nodaļā. Uldis Birziņš, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.